Nu, īsti pamācība, kā sagatavoties uz bobsleja stūmēja atlasi, ja? Pa Magnolu pīrādziņam. Nu, ka sporta bots kājās ir. Es esmu reāli kandidāts, lai tiktu bobsleja komandā. Nu, es skatījos uz reālākais no visiem. Tu pirms tam sildīju potīs, var parādīt? Jā. Vienkārši varbūt es tāds iestācēt, bišķiņ esuši to visu. Kā iesildīties. Tev tie teipi, tas, kas man bija. Man bija raidījuma arī vienā. Nu, viņš ir tāds stabilizējošais. Es zinu. Man arī līmē, man līmē man palīdzēja. Tev arī līmē man palīdzēja? Nu, šobrīd līdz. Jā, jūt. Un tas man dos, teiksim, šobrīd, ja es varētu nospiet 3,5 sekundēs, 30 metrs, tagad, ja es varu 3,1. Jā. Un kāpēc es izdomāju, tagad nāk uz kādu atlasu popslīdu? Es nezinu, satraunēju, tad potīdu. Potīs. Jā. Daudz viņu vairāk nevarēja pavilkt, kaut ko gribas darīt un pamēģināšu. Kā ir te? Jā? Tad, nu, tas tāds tīri intereses spēks. Ko bet tu reāli, tu zini, ka pēc 3 gadiem tu varētu ziemes olimpiskajās spēlēs stumt to bobsleju? To es redzēšu pēc šīs dienas. Jā. Tāds bet no tāds sapnītis ir iekšēji tāds minimāls, bet tomēr. Nu, gribētos, protams. Tu esi ātrs? Jā. Nē? Īstās spēcīgs, bet cik ātrs ir. To mēs uzzināsim trasē. Skaties, cik es esmu ātrs. Labi, sveiši piešķirtis. Es vienkārši esmu ļoti ātrs salīdzinājumā ar, nu, standārtu latvieti. Ir kaut kāda zona, kur mēs skriesim un tad pārējie? Vai ir viss vienādi? To jūs noteikti varat uzjautāt galvenajam trenerim. Kurā ekipāžā, pēc tā kā es izskatos, es varētu stumt? Kā manas? Jā. Kurā jūs man ielikt? Viņas vēl nav, tev jārod no jauna kaut kas. Ok, man būs pilnīgi jauna ekipāža? Jā, jo šitādi okay. Mums nedara. Zinu, ko es tikko izdarīju, es samaloju gan augumu, gan svaru. Es tīri mēģinu tikai saprast, kādi cilvēki šeit ir atnākuši, tā kā attiecīgi kādu sportu vietu pārstāju šeit ir atnākuši testēties. Es tikko satiku savu bērnības draugu, uz laukumu kopā spēlējām savā laikā, jā, basīti. Vēl vienu draugu satiku, Johei D. Mēs esam pilns vietu basketbolistiem. Ir opcija, ka mēs ar tevi kopā tiekamies Pekinā ziemes olimpiskajās spēlēs un stumjā. Vai mēs abi stumsim, vai tu nestumsi? Ko tu dari? Stums? Mēs abi stumsim. Kā pilas būs? Es pilas būšu. Evo, redzi? Viņš jau ir ticis iekšā vieglatlētikā, ne, bet bobslejā. Viņš ir jau uz nometnes uzaicināts. Es tev nopietni. Bet tieši tā, jāiepazīst ar čempioniem. Kāpēc tev ir tāds botas? Bet viņš būs ātrāks. Tu būs ātrāks man tikai tāpēc, ka tev ir bots grūdās. Prā. Tas ir. Ja šobrīd ar mani fotogrāfējās, tāpēc, ka viņi jau uzzināja, ka es esmu labākais kandidāts priekš ziemes olimpiskajām spēlēm Pekinā. Sorry par tādu jautājumu. Cik tu spied grūda, ka? 140. 140? Es jau tikko, nu, zinām, man tikko likās to, ka es tā kā esmu gan labs kandidāts, lai tiktu šodien kaut kur. Viņš ir gaļīgāks. Viņš ir gaļīgāks. Bet toties pēc, cik es esmu ātrs. Es biju pirmais. Pēc, cik es varu piepapēties ātri. Vienu padomu, lai es varētu būt izlasē. Vienu padomu, lai būtu izlasē? Jā. Nospiedzam 3.20. Ideāli, paldies! Tā viss ir no runāšanas atkarīgs. Es dabūju tikko tādu padomu. Neku pasies, nezinu? Jārunā cilvēki. Esmu pats galvenais, ja tas skaries. Pār pārliecināt. Nu šeit es jau viņiem iepatikos, es būšu izlasē. Treners bļauja, visu mums jāiet ir līdz startēt. Jaudzars 7.9. Bobslejs! Ei, tikko kā noskrēju, ot kāda sajūta bija stress, kad izskrēju pirmiem vārtiem. Un, nu, kas notiek galvā te pa vidu? Pilnīgi nekārši. Tā kā tukšums? Vienkārši močī, tā kā? Bez nekādas domas ir vispār. Ir tikai jākapā. Dod man tīri padomu, ja tu vari konkurentam iedot. Tu tikko noskrēji, ot kas bija, ko tu darīsi nākamajā reizē savādāk? Netaupīšos. Netaupīsies? Jā, jūt, rezerve ir. Rezerve ir. Un cik tev bija, tu zini? 3-4-3. Oh, un tas it kā ir ātri, bet tas ir lēni. Jā. Apsiši. Šitais kronometrs viss parādīs. Lielam tas ir viss, nav nekā vairāk. Kronometrs ir svarīgākais par treneriem, par visiem līdzutējiem. Viņš pazīst. It kā distance 3 metri tikai, bet redz, cik grūti viņam izskriet jau liekas. Arī, a kā tev bija sākumā? Grūti bijis? Sākumā man bija, nu jā, es jau no basketbola nācu, man bija... Es arī esmu no basketbola, tam man ir. Mēs jau kā basketbolisti nepaši tādu gludonies, tās sprintus mēs neskrienam. Jā. Nu skrienam daudz, bet mēs neskrienam uz maksimālu. Tieši jā. Bet nu, taču kā bija, jā, nu, spēks bija, jauda bija, tad es varēju tur ielikties. Un tas jau tāds lielāks rādītājs bija nekā šis sprinta vinnājums. Cik tu ķegā cel? Es domāju, kā 250, tad parasti varētu. Un grūda kā, cik tu cel? Šobrīd kādreiz cēlu 195.
viss iedevina. Bet es sapratu to, ka laikam sembraukšu tomēr Pekinu. A, kas tas par man vēl jāatrinājas. Jaunzemes tika tālāk, tad, ja? Jaunzemes bija 36. Es nosaucu, tad jā. Tika, ja es nenosaucu, tad netika. Labs. 36. Jaunzemes. Ideāli. Man gan bija cits cipars, man bija 30, ne, bet 79, bet jebkurā gadījumā bija tu. Tās mašīnas, kas te stāv. Tie bembiši, kuras viss tā bija brīvi, ja? Jā. Viņas vajadzēja kā motivāciju nolikt finišā. Un tad visiem iedod tačkai, kurš pirmais aizskrien līdz bembim, tas būtu. Esi tur būtu rekords atnācis. Tur būtu tādi rekordi. Es saprotu, ka viņi meklē to ekipāžu papildinājumu Melbārdim un kam tur vēl. Bet pēc sejām izskatījās, ka viņi nebija pārāk apmierināti pēc šīs epizodes. Es sevišķi tā, ka viņi mani ieraudzīja, ka es tur apkārt staigāju kaut ko bazarēju, kad man jau uz Pekinu biļeti nopirkta, man lūdzu sēdvieta lidmašīnā pie loga. Arī Bobā jau sēdvieta, jā. Arī Bobā jau ir sēdvieta, tad viņi tur tā, oj, johēdī, šodien laikam nebūs. Iegrāvāmies. Ir man potenciāls, vai arī man ir jāmet miers un jādara šis kādam citiem cilvēkiem. Nu, tieši bobslejs, prikals. Tev ir potenciāls, bet tev ir jāmat mirs.